Rīgas Tehniskās Universitātes Inženierekonomikas un vadības fakultātes, Būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma ekonomikas institūta, Būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma ekonomikas un vadīšanas katedras darbiniekiem un studentiem piektdiena bija patīkama satraukuma pilna. Diplomus saņēma profesionālo maģistra studiju programmas, Būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma vadīšanu un profesionālo bakalaura studiju programmas nekustamā īpašuma pārvaldība absolventi. Šodien mums ir pavisam liela diena. Ir kārtējais izlaidums, kārtējā raža. Mēs esam ļoti lepni ar saviem studentiem, kas ir parādījuši sevi kā ļoti kompetenti un profesionāli cilvēki, un kas ir ieguvuši ļoti labu izglītību un kvalifikāciju, profesionālās prasmes, gan būvuzņēmējdarbībā, gan arī nekustamā īpašumā, pārvaldīšanā, apsaimniekošanā, vērtēšanā un darījuma starpniecībā. Ar ko šī programma ir interesanta? Šī programma ir interesanta ar to, ka vienlaicīgi var apgūt vairākas jomas. Un tās ir pavisam 3, un vēl prognozēts arī nākamais solis. Prognozēts ir nākamais solis, tad mēs startējam visā Eiropas Savienībā, un mēs šo studiju programmu arī piedāvāsim ārvalstu iedzīvotājiem, ne tikai Latvijā. Par ko liecina arī patreizējais pieprasījums, kad par šo studiju programmu interesējās jau ne tikai Eiropā, bet arī citām valstīm un citiem kontinentiem. Tā kā mēs ar šo te esam ļoti lepni. Būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma ekonomikas institūta studenti ir ļoti motivēti pilnvērtīgi izmantot studiju laiku, jo specialitātes beidzēji ir tradicionāli pieprasīti darba tirgū. Mums ir ļoti cieša un laba sadarbība ar uzņēmēju un nekustamā īpašuma ekonomikas institūta vadību, konkrēti ar profesoru Gēpeli. Un es domāju, tik profesionāli un tik laba sadarbība reti, kad veidojās. Un varbūt tāpēc, kad cilvēks ir īstā vietā un apkārt sevi ir sapulcinājis varbūt profesionāļus un pats ir izveidojis programmu, kas ir tik vajadzīga mūsu būvuzņēmējiem un kas ir vajadzīga mūsu Latvijas tirgumu. Un varbūt tā attieksme, arī tā profesionālā attieksme izpaužās arī ne tikai programmā, bet arī tā tiek pārnesta studentiem, un studenti ir sagatavoti par tiem 2 gadiem, ko viņi ir mācījušies. Mēs paši pārliecinājāmies aizstāvot diplomdarbus un redzot tos darbus, kad viņi ir sagatavoti mūsu darba tirgumu ar ļoti augstām zināšanām, ar profesionālām zināšanām, un viņi ir konkurētspējīgi šodienas situācijā. Un vēl vairāk ir tiešām ļoti labi un veiksmīgi dzirdēt, kad tas novērtējums ir ne tikai no Latvijas puses, bet tas ir arī Eiropā izskanēja. Un es domāju, lai vairāk tādi būtu cilvēki. Interesanti ir, ka studenti piedalās arī zinātniskajos pētījumos. Un zinātniskie pētījumi nav tikai, jāsaka, paša studenta izvēle, bet viņš atrod šādas te interesantas jomas, kas ir interesantas un saistošas ne tikai darba devējiem, bet arī kopumā visai tautsaimniecībai, lai risinātu tautsaimniecībā samilzušās problēmas. Ar šo maģistra grādu arī darba procesā es varēšu sev pierādīt ne tikai kā kārtīgi izglītots cilvēks, bet arī spēšu, ietekmēt resursus un tos pilnveidot, attīstīt un cilvēkiem veidot labvēlīgu dzīves apstākļus dzīvošanai, kā arī darba vidi. Šobrīd ir tā, ka es vadu mazu apsaimniekošanas uzņēmumu, un tieši savā uzņēmumā es redzu visas šīs problēmas, kļūdas, un tālāk arī es izvēlējos savu darba tēmu, padziļināti izpētīt likumdošanu, kā reiz arī iestājos asociācijā Ģildē ar saviem priekšlikumiem. Mana maģistra darba tēma bija likuma analīze, un ekonomikas ministrijai mēs domājam pavasarī arī iesniegt savus izmaiņas, pieteikumus, kas varētu uzlabot šo vidi, atvieglot gan iedzīvotājiem, gan arī pārvaldītājiem. Būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma ekonomikas institūts ir iegājis jaunā kvalitātē. Programma ir starptautiski atzīta un pieejama arī ārvalstu studentiem. Mums ir kopumā noslēgti 240 sadarbības līgumi ar uzņēmumiem,
Un jāsaka tā, mēs esam izgājuši arī Eiropas Savienības pārbaudi, kur profesionālās asociācijas vasarā bija pārbaudīt studiju programmas kvalitāti, pārliecināties par to, kas īstenībā ir. Un viņi bija patīkami pārsteigti, kad tādu augstu līmeni viņi neesot redzējuši, un viņi pat nebija iedomājušies, ka Latvijā tā tas var būt. Tā kā mēs ar to esam lepni. Ikvienam, kas vēlas labu izglītību, pieprasītā specialitātē ir vērts studēt RTU Bunī institūta starptautiski akreditētās un atzītās studiju programmās, būvuzņēmējdarbības un nekustamā īpašuma vadīšana maģistra profesionālo studiju programmā un nekustamā īpašuma pārvaldības bakalaura profesionālo studiju programmā, iegūstot nekustamā īpašuma pārvaldnieka, ekonomista vai vērtētāju kvalifikāciju. Ja vēlaties būt labākais nekustamā īpašuma pārvaldnieks, nāciet uz Bunī.